labi. Nu jā, tāpēc, ka viņam tā misija ir uzlikt uz maksimāli augstāk. Buļļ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 
mīnas? Tāpēc nē, tu uzskaties mīnas, kā hektārs nulli. Man paliks 72% melns aplis zem. Es uzlīdu lienot. Paldies, Hektor! Jā, pie mani būs. Jū, purns ir pie mani. Pie mani arī bot. Labi, es uzbeigu. Nu, blēc, lai pilnā. To purnu. Labi, tas nebija, tas bija purns. Manā mežā. Manā mežā, kur mēs nospraugu, tur purns ir. Blē, bots bija atskrējis 10 metri no manī, blē. Gods ir. Jā, godīgs, tikko viņu nolika. Es nošāvu purnu tur augšā. Hektor! Rāda purnu. Blē! Ā, tas bija bots. Uzie augšā nu to pīderi atiet. Jā, bet te boti pie manīm skraida. Bļē, es nevaru. Bļē. Bļē, sniper šā pa manīm. Nu tas ir tas čels. Augšā purns ir. Augšā purns bija. Labs dēt. Un te pat bots ir pie manīm, bļē. To to botu novāks. Novāksi? Jā. Labi. Kaut kur mušas, bļeķi. Bļe, kā mēs viņus visi ārdam, bet viņi to visi būs apakaļ, sapratu. Ej, aizmugrē, purns tev, Armand. Kur? Es neredzu. Šeit. Jā, redzu. Vienreiz ievainoju viņu. Šeit aizskrē, lejā. Nevar, es viņam trāpīt. Nesās man pakaļ, bļa, jau. Nu, ar ko? Ā, tu nav? Tu liet Armands to nāk palīgā. Bļeķi. Rādu pūrnu, jā, reku viņš skrien. Kur? Atzīme liec. Reku atzīme mana. Jā, red. Viņš lago. Iepisu, bļeķi. Gatās, jā. Es viņu nopisu. Tā, kur viņi var būt to detonātā? Uz mani varbūt. Še, jā, šeit. Reku, šitie te bambijas skrien bruņoties uz šito šķūnu. Baigo trupa katrad. Daudz trupaki. Re, kur ir pūrns? Nu, bļēdz! Tur ir pūrns reāli pie tiem bobekiem. Kā jūs viņu nepamanījāt, bļē? Vienkārši guļ. Pilsētā iekšā. Tur nav jēgas vecīt. Tev tev izrubīs. Tur tev izrubīs, bļē, viens divi, bļē. Tur ir kaut kādi divi pūrni. Re, kur atskrēja pie manis tagad. Jā, pie manis tagad. Uz tavu trupaki, jā? Jā. Spīder, bļē, lupī tagad man. Šito tu varu. Kuš. Viņš skrien augšā. Viņš pastījās, ka man nekā nav, viņš skrien prom. Bļēļa, žēl. Labis, jā, bļēļ. Šeitā mēs dabajām pa mutu beigās, bļēļ. Pizdžēt, cik viņi te bija, bļēļ. Bļēļ, viņi mūsu straideri spridzina. Labis. Lai spridzina, bļēļ. Jā, pakaļ. Paga, mieru. Dabuju, bļēļ, pider, bļēļ, ierī, bļēļ. Nu viena nova. Jā. Asins, suka, pašķīda, bļēļ. Man 25 proču dzīvīm. Blēs, līdz savu īķinu tu noteikti netikšu. Nu, nu ko, blē, normāli, blē. Nevar jau visu laiku aiziet, blē, kā uzvarētā. Var, blē. Vajag. Nu, ja reāli laha nulis nebūtu uztaisījušies, arī būtu aizgājis. Rekuri, reku skrien lejā. Visi bots nošāvis. Ej, man pa priekšu, klusu. Jā, rekuri viens, un otrs viens ir gadav. Arī tu. Rekuri otrs. Kur otrs? Kur? Rekuri uz manas atzīme. Un mašīna brauc. Striders. Rekuri ir otrs, reku otrs. Jā. Pārlādēju. Gadav. Spēcīgi. Striders. Bots novārts, bet netālu. Karoči, Striders tur aizbrauc uz man atzīmi. Tie Prowlers tas bija. Smak. Kur viņš vajag? Kas tas pa ierodas? Kur pārtiks? Aizbrauc tur, kur man atzīmi. Gar kalnu malu, bļa, aizbrauc.
Nolasi viņu lūķis, līķis un atstājis. Lūķi, bļeļ. O? No augšas kaut kur. To galvu. Čeko sūs arī, brav. No baznīcas ar man sūs, brav. Aci sūs. Jau tieši ir sūs, brav. Evo vasku atspējies un var ātrāk. O, otra? Tikko pastāvu, jā. Es iebraucu mežā, es mums redzu. Pārspēc, jā. Iebraucu, bļēs, tikko vienu novaļīju. Nopiet? Jā, no tā sū. Lūdzu, vēl viens. Kur viņš palika? Tam plānam bija trejas spūrni. Jā. Tā te pūra, tagad aktīvs. Tev šauj? Es šauj. Sūsi tur uz manas atzīmes. Bļē, tur purns ir. Tev iet palīgā? Jā, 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 jā. Es uzmetu granā. Viņš kaut kur. Viņš te ir. Viņš aizskrēja uz sāniem pa kreisu un malu. Medzī, tas tev rošām, jā? Nē, nē, jā. Kur ir liena uz augšu? Es pēcī atradu. Liena uz augšu? Vas. Tur. Tur rītī lapu pēcī atradu. Re, kur ir. Vas. Armand. Ušāja pa viņu novērs uzmanību. Tur, tagad uz augšu. Jā, redz. Viņu kā. Prie man tekstu būs. Bļaģ, jo. Pēc mēs viņu nenošāvām, bļaģ, nesprot. Bļaģ, kā lago. Te, kur ir, tur kreiz. Un tā, slāvā tagad, bļaģ, novāc viņu. Bet tur ir vēl viens. Jā, trešo novāc. Mums ir vēl viens. Tas ir, kā tu novāc? Kļukā? Jā, balta. Kaut kur aizsaktas, viņš uz manīm ir mīnes un nav viņš arī viens. Šā izbeigumā tā ir. Paņem šī ierot pats un braukšu ap. Nu, bļēt! Kas pa mani šauj? Te ir divi purni, bļēk! Armand. Es saprotu, bet kas? Bļēk, nevar pakustēties. Ah! Sapratu. Viņi tur ir ievi tepat, vai ne? Lejā tepat ir. Jā, redz, viens balts skraida, bļe. Vai man tumšs ekrāns paliek? Jā, man arī. Divi pūrni tur ir. Es viņus neredz vairs. Bļe, mēs esam tādā. Bļe, mums ir kaut kur jāpis, bļeģi, no šajienas. Vēl viens te ir, bļeģi, palīgā. Ej, bļeģi, lejā. Ir, bļeģi, sūt tu, bļe. Ej, nahuj, mums... Nu, te arī viņi skraida, bļe. Nu, ja es otak piemestu, jā, un vēl jums vēl ir. Tas monitors es otak vērts. Nav tā vērts, tas monitors. Aga, nebrauc. Kaut kas cits brauc. Tev. Es tuvojos arī kvārt. Šeit ir kaut kā dūmi, bļe, kurš... A, ka? Ej, purns! Džeki, šeit purns. Pie tevi? Jā, bija. Kujā arī. Viss? Es novācu viņu. Davai ātri, bļēģi. Karoči, nazas ir. Mums ir četri naži, dzirdat? Viņš tikko atbrauca prauleri. Es viņu novācu. Viņš bija viens. Ar jābūt kādam, kas, bļēģi, sēž aizmugurē un piesadzīvo, bļēģi. Cik ir procentu ir? 55. Šaudīšu bez vajadzības, ja kas nevajag. Nešaujiet. To var somā ielikt un ielikt straiderī tajā. O, pamanīm šau, bļeķi. Pamanīm arī. Nošau. Tur. Pamanīm arī liek labi. Aga, muguris. Evu, ifrītā varētu būt defiks. Mani nolika no 329 metri. Viņš nāk augšā, viņš te ir. Ir, man arī nolika, bļeķi. Brauc prom, kurš ir. Varētu? Kāpēc? Kur viņš ir, bļēt?
Stāk no mašīnas. Viņi... 29 metri. Viens ir labajā pusē un viens ir jūsu pusē. Vārši, bļēj! Viens pie mašīnas ir. Viņš pie... Mašīna ciet, runājiet. Viņš tur ir, tur turēs tā ko. Viņš aiz mašīnu šeit ir, bet mašīna ir ciet. Mašīna ciet, es... Labi. Vārši, mani... pa labi ir viens! Nu, bļēj, tur vēl viens. Bļēj, kā viņš paskrēja, viņš savainots. Divi, viens pie mašīnas ir klāt. Viens pie mani līķi ir. Trīs spūrni tur ir visprom ar mani to. Es nevaru. Nevar. Kā atslēdz un iesaidz pa vadītāju mums projām. Vien nošāv. Kušu. Trīs spūrni tur ir, viens pie mani trupak pa labi. Kāds vien nošāv? Detonātors nošāv vien. Tagad es varu tikt prom. Ja vēl viens aiz muguras ir kaut kur ar mani uzmanīgi. Pagaidi. Mīnus divi. Un ir vēl. Fabzi. Trešais vēl ir. Ir kur trešais? Kur tu novāc šito? Vēl dabs kaut kur ir. Kurš man stress ir? Jā? Jā. Super, bet... Ciet ir iekstibli. Trīs playeri nirbai. Ir viens RPG tur tikai vairāk. Pagarām vienu pacēlu. Un mums tā bāzes arī visi tos iztīri, jē? Ko? Ko no bāzes? RPG, kas mums tur bija. Lāstas, MKČ. Buļa! Purns! Kur? Pie tevīm? Jā. Pašā? Pašāju? Nē, šauju. Trīs lodas vajadzēja. Tā ir links, fortifikācija, divi safe, trīs kodloki. Bet kas nāk klāt? Es esmu blakus. Tā nauda nolasīja viņiem, jā? Bļēt, džekam links bija, karoči. Jā? Jā. Jā. Kas jā? Bļēt, viņš būtu jūs nosnaipojis. Pīs duši tos sūdu, bļē, klapeni, bļē, 7-6-2, bļē. Bļēj! Sniper. To detonātā ar pusi šādi. Jā, tad tas viņam draugs. Opā. Vai nāku jākal mani, bļēj? Kuš. Es došu kādreiz no heks. Atradi viņu? Vienu atradu, bļēj. A, kas tevi nošāva ar mani? Nav īstais. Nav īstais. Detonātors ielika mugurā. Nē, detonātors ielika. Bļēj, divi bija. Vienas nošāva. Bļēj, viņš suka, bļēj. Un otrs aizskarēja garām viņa līķim, man loha līķim. Hatchback izpildēja tik un tā. Mēs esam no Hatchbacka. Es domāju, ka te botiem vairs nevajadzētu būt, nerēš. Pēc loģiski. Nevajadzētu. Karoči, viens aizskrēja garām, viņš uz jums aizskrēja garām. Fuck. Šitien te, kur es esmu. Varētu būt, ka tas ir tas pats Van Lochs. Viņam taču mīni ir uz viņu, Van Lochs. Es Van Lochu nošāvu. O, tu liņi rever. Nu, es biju neiz, šeit vienkārši pliks un BMB tērps mētāju. Kur es tur augšā mežā liem frā? Jā. Lohu, es nezinu, kaut kur jāiet. Zaibīs, nē. Džeks guļ zem eglis, ev. Labs. Nu. Man patīk. Bija. Atkal Van Lochs. Ko tu stāsti? Ne. AVP viņam ir. L115. Sūkuls. A kā viņš? Ne uz manas atzīmes. Tikai sauri misijai, ne, tur es tikko vienu botu novāc, varbūt ir. Tā blēc. Uzmīz virsūņu. Anš jau dzielēs, vai jelēs rukamina. Uzmīz virsūņu. Pī jāraksta ir.
Да, блядь, нормально. Ща мы тебе золотой дождик сделаем. Давай, сука, пей. Сука, пей, блядь. Сука, пей, блядь. Да, нравится тебя, да. Тебя, да. Нормально, нормально. Šeit slaimis, šeit šaulis. Tobeid. Šeit laimis, šeit šaulis.